Oh my god, tā diena ir klāt. Mīļie, tā diena ir pienākusi. Man šodien ņems nost breketes. Man ir trūks vārdus, esmu tik ļoti priecīga un pilnīgi tā kā sākot runāt, cerētos nedaudz asariņu, jo ir pagājuši 3 gadi. Kā gari, bet tāpat laikā es teiktu, viņi ir paskrējuši tā kā šidā tā. I'm so excited. Es speciāli arī izdomāju, ka šodien filmēšu vlogu, jo vēlos noteikti dokumentēt visas savas izjūtas, lai pēc tam var atskatīties un izdzīvot to mirkli vēlreiz, bet tā kā es nespēju tam nocēt, godvārds, es nespēju tam nocēt. Un man no sākuma ir jāiet uz higiēnu, un higiēnas laikā man noņems nost breketes. Tā kā es esmu tik ļoti priecīga par to, ka es beidzot varēšu kārtīgi iztīrīt zobus. Ar to es ļoti gribēju arī zobu higiēnu, jo man ir tāda sajūta, ka es neesmu varējusi normāli iztīrīt zobus vesels 3 gadus, un attiecīgi pēc tam man ir jāiet vēl pie ortodonts, kur man pieslīpēs nedaudz tā kā apakšiņu, un man arī šodien man arī uztaisīs kapes, tātad tos retainers. Man būs jānāsā tagad dienā, lai zobi neaiziet atpakaļ, bet nu es par visu vairāk pastāstīšu pēc tam, kad es atgriezīšos. Es no rīta biju iebraukusi depo, tas man bija pa ceļām, un es nopirku tā Rafaelo jaukšu iekšā un arī Prosecco, jo man ortodonts ir mana draudzene, un attiecīgi es vēlos arī viņu iepriecināt un pateikt vislielāko un mīļāko un sirsnīgāko paldies par visu šo darbu viņa 3 gadu laikā. Viņa ir bijusi mans balsts, un es varēju viņai uzticēties tā kā 100%. Es zināju, ka viņa pieņems labākos lēmumus, labākos risinājumus, tā kā esmu bišķīt arī bēdīgi tādā ziņā, ka man bija izdevība viņu satikt reāli katru mēnesi, un tagad es viņu satikšu nedaudz retāk, bet tik un tā. Es reāli nespēju noceikt, tā diena ir pienākusi. Oh my god, tas mirklis ir klāt, jūs esat gatavi? Hello! Čau, man sauc Mada. Reāli tāds veids, ka es būtu tagad pilnīgi cits cilvēks un bija nereāli grūti tā kā pierast. Tā mirklī, kad es biju pie higienas, man ņēma nost un es ar mēli gāju pāri zobēm, bet kāds, tie nav mani zobi. Es jūtos pilnīgi savādāk, es to nevaru izstāstīt. Man pašā reāli arī liekas, ka es izskatos savādāk, tā kā pilnīgi cits cilvēks. Un es teicu, čau, man sauc Madara, jo who is this? Not me! Tā kā es nebiju redzējusi savus zobus normāli vesels 3 gadus, un pirmajā uzmetienā man arī higienas jautājumam neliekās, ka man ir ļoti liela zoba, un ir tāds, ko tie nav mani zobi? Pirmkārt, otrkārt, kāpēc viņi ir tik lieli, treškārt, es iztos pilnīgi savādāk. Vismaz manās acīs iztos pavisam savādāk. Tā ir beigi tumšas, nezinu, cik jūs labi varat mani redzēt. Who this? Man vienkārši tā, ka maksimāls excitement, tā kā sorry, not sorry, es esmu nereāli priecīga. Es nevaru beigt saviem zobiem skatīties. Oh my god, man nedaudz tāda apvīlēja. Šiem te priekšējiem zobiem apakšiņas tā ir nedaudz taisnāk. Man draudzene ortodonta teica, ka tā kā jāpadzīvot tagad ar kāpēm, jāapstāst, kā man zobi vēl nedaudz tā kā safiksējās, jo tagad man ir, es jau uztaisīju bildes. Un man noskanēja zobus, man uztaisīja šīs dienas laikā tās retencijas kapes, kas man ir jānēsā tā, es tagad pareizi atceros, jānēsā 1 līdz 2 nedēļas visu laiku, tā kā nepārtraukti, var izņemt ārā tad, kad ēd vai dzer, un tad pēc tam 6 mēnešus tikai uz nakti, un tad kontroli pēc 6 mēnešiem. Es esmu mājās, un man vēl joprojām reāli neticās, ka tie ir mani zobi, un tas ir mans smaids, tā kā es visu laiku skatos kā virs kameras, jo tur man ir ekrāns, kurus var sev redzēt, un man reāli liekas, ka pilnīgi svešs cilvēks. Un man nesnāca nofilmēt dāvu reakciju, bet viņa pirmais tā kā iespējas, viņš teica, wow, tā kā cik skaisti. Otrkārt, viņš teica, ka es izstos pavisam savādāk. Treškārt, viņš teica, ka viņš laikam nekad nebija baigi ievērojis, kāda ir man zoba. Viņam liekas, ka tagad ir pilnīgi kaut kas savādāks, jo, protams, tad, kad
Pirms breketēm tas, kāda izskatījās mani zobi, bija pilnīgi galīgi savādāk nekā šobrīd. Starp citu, es atceros, ka es tajā dienā filmēju vlogu, protams, viss ir dokumentēts arī šajā istabā, tieši šajā te vietā. Tā bija diena, kad man uzlika breketes. Tā kā vēl pēdējo reizi var pastīties uz mani bez breketēm ar mani iepriekšējo smaidu, un es tagad ielikšu to video klipu. Un beidzot ir klāt tā lielā diena, kad man augšoklim liks breketes. Īstenībā ir tik dīvaini tas, kad šobrīd rīt pēdējā mirkļi, pēdējās stundas, kad es izskatos lūk šādi te ar šādu smaidu. Man īstenībā tas drusciņi pietrūks, jo es ar to esmu dzīvojis visu savu mūžu. Tā, ka pilnīgi cits cilvēks, vai ne? Es man personīgi tā šķiet. Es starp citu jau pēdu pusdienas, jo es biju nereāli izsalkusi, tāpēc, kas no rīta ar satraukumu nevarēju ēst brokastis. Un tā kā to nav vārdos iespējams noraksturot to, cik liela ir pārmaiņa ēdot ar breketēm un bez breketēm. Es biju reāli pavisam aizmirsus to, cik vienkārši ir sakošļāt no rīta ēdienu. Protams, ka vislielākā pārmaiņa tieši pēc ēšanas, jo tev nekur nekas nav iesprūdis. Ak, Dievs, esmu tik ļoti priecīga. Es tik ļoti ilgi gaidīju šo mirkli, un es nespēju reāli pat tam nocēt. Domāju, ka es visu vēl nedēļas nogalu šodien ceturtdienu vienkārši skatīšos un spoguļošos un turpināšu priecāties. Vienīgais, protams, jā, pēc breketēm zobi ir drusciņa dzeltenīgāk, tāpēc, ka loģiski nav iespējams kārtīgi tos iztīrīt, ēdienu atliekas sakrājās un mainās krāsa, iekrāsojās un tā tālāk. Un attiecīgi es runāju ar savu draudzi, viņa teica, ka, plus mīnus pēc 2 mēnešiem es varētu domāt par zobu balināšanu. Tagad nē, jo zobi ir pārāk jūtīgs, zobētien nofiksējas, nostabilizējas, un ar tā operācija arī plānot pēc 2 nedēļām. Tā kā visticamāk pēc 2 mēnešiem es apsvēršu iespēju par to, kas varētu zobus drusciņi pabalināt. Kaut kā tā es centos apkopot savu pieredzi, kā es tā minēju, man jābrauc vēlāk pakaļ kapēm, tad es noteikti parādīšu, kā tās izskatās, kā tās lietojās, un tad vakarā pie mums ciemos atbrauks mani vecāki, jo šādi notikumi ir jāsvin. Reāli 3 gadus mocījos, cietos, gāju cauri visādām operācijām, sāpēm, novarzumiem, galvas sāpēm, sevišķi pēc brekušu pievilkšanas. Šis mirklis ir jānosvin, vai ne? Tā kā būs šampis un būs kūka. Tisi. Tur redz kāda atšķirība manā smaidā, ko mēs ar Daisiju čelējam uz dīvānu, jo kaut arī šodien neesmu tā kā neko baigi aktīvi darījusi. Es pieņemu, ka esmu nedaudz saguris no tā emocionālā pārdzīvojuma, un šoreiz tā kā priecīgā pārdzīvojuma. Visiem 100% super priecīgi, vienkārši, kad daudz emocijas, tad laikam es nedaudz saguru, bet nekas. Man ir jāpieceļās no dīvāna, man ir jābrauc uz stomatoloģijas institūtu, un tur jābūt tur 4, kas nozīmē to, ka man ir principā pēc 2 minūtēm jāiziet ārā pa durvīm. Bet jā, es nepatās arī pabeidzu montēt Reels un TikTok video, kur bija pārēj no ar breketēm uz bez breketēm, tā kā noskatoties to, es būšu atstājis linku apraksta kastītē. Un jā, brauc pakaļ kapā, un pēc tam gaida vecāks uz ulciņu un šampinēti. Ir dikti jautri pēdiņās braukt cauri visai Rīgai vairākas reizes dienā, tad, kad ir ne tikai sastrēguma laiks, bet arī ir remonta darba laiks. Bet kā es vienmēr saku, ir tā jādzīvo, eju pakaļ kapei, un tad jau parādīšu, kā tā izskatās. Esmu atpakaļ un runāju visticamāk drusciņu dīvaini, tāpēc, ka man ir ieliktas iekšā kapes, un īsmā esmu pārsteigta par to, cik neredzamas tās ir. Man tās tagad, kā es tā minēju, jānāsā ar 2 nedēļas no vietas, un man līdzi iedeva trauciņu, kurā tās uzglabāt, jo man ar tām ir jādzīvo vēl pusgads vismaz, un tad redz, kur reāli interesanta lieta, kur man arī iedeva līdzi, tie ir mani zobi. Tie nav mani zobi, tas ir manu zobu atveids, jo pēc šiem te var izgatavot jaunu kāpu, līdz ar to nedrīkst pazaudēt, bet bija šī dīvaina sajūta, man ļoti tagad spiež, tā kā man tur tos priekšējos zobiņus nedaudz pielīdzinās, pakustinās, līdz ar to man tur ir riktīgs spiediens. Es jau cerēju, ka man vairāk nebūs tās zobu sāpes, bet, tā kā pati tās tītri palikusi. Jā, visi brauc mājās un mācīšos runāt arī. Esmu atpakaļ mājās un tagad uz ēšanas laiku, uz vakariņām es kapes izņemšu ārā. Man tā otnis ir tik stingrs. Oh my god. Tagad vēl apakšu. Redz, kur var redzēt to, kā izskatās kape.
apakš iznāca daudz vieglāk ārā. Cēnos var redzēt tās vietas, kur man liks implantus, kur nav zobiņa šobrīd, bet jā. So cute. Labi, es eju ieslēgt viņas. Nu, gatavi? Jā. Jā, es jau redzu, jā, pat pilnīgi gandrīz līdzeni. Forši. Tev tāda ekstra liela? Nu jā, to arī uzreiz 4 daļās grib. Kur palika, Keita? Tur meklē. Čin par jauno smaidu. Kāda sajūta? Dīvaina. Ļoti dīvaina. Kāds tu netrūkst? Jā, droši vien ēst arī, kad ēdi jūt, ka kaut Tāds kas nav. kaips ir ēst. Jūs nevarat iedomāties, ka var just ēdienu, ka viņš ir garš. Nopietni nekur nekas nesprūst. Čin.